Valsts aizsardzības dienestām būs pakļauti vīrieši, kuri dzimuši pēc 2004. Gada 1. janvāra. Dienestām varēs pieteikties arī brīvprātīgi vīrieši un sievietes no 18 līdz 27 gadu vecumam. Dienestām pakļautajām personām, kuras savu domu, apziņas vai reliģiskās pārliecības dēļ nevar pildīt valsts aizsardzības militāro dienestu, to varēs aizsāt ar alternatīvo dienestu, ko pilda 11 mēnešu aizsardzības ministrijas padotībā esošajās iestādēs. Ja šogad pirmais iesaukums būs brīvprātīgs, tad no nākamā gada 1. janvāra dienests būs obligāts. Par izvairīšanos no militārā dienesta paredzētu pat kriminālu atbildību. Likums paredz, ka līdz 2027. Gadam valsts aizsardzības dienestā neiesauks pilsoņus, kuri pastāvīgi dzīvo ārvalstīs un normatīvajos aktos noteiktajā kārtībā savu dzīves vietas adresi ārvalstīs paziņojuši pilsonības un migrācijas lietu pārvaldei.